Esiet sveicināti LRT Plus raidījumā Top Latgala. Esmu Sintija Lukjanska un kā ieras šajā laikā mēs apspriežam aktuālākos notikumus, kas ir notikuši Latvijā un kas ir palikuši nepamanītajai skaitā arī Daugavpilī. Domāju, ka nevienam nav noslēpums, ka Latvijā ir ārkārtīgi daudz cilvēku, kuriem ir nepieciešama palīdzība. Tie ir gan bērni, gan seniori, gan mazdodrošināts un trūcīgas ģimenes. Galu galā ar ikvienu var notikt ar mums nelaime un tad būs nepieciešama līdzcilvēku palīdzība. Arī Ukrainas bēgļiem, kuriem šobrīd nākas pamest savu valsti, agresoru valsts Krievijas izraisītā kara rezultātā, Latvijā sniedz šāda veida palīdzību. Būtībā kāda veida palīdzība ir nepieciešama šiem cilvēkiem, ko mēs kā sabiedrība varam darīt un kā galu galā atbalstīt citus? Par to un ne tikai šodien sarunāsimies ar biedrības tavi draugi vadītāju Ulvi Novigu. Sveicināti! Labdien! Un kā ierasts sākam ar aktuālāko ziņu apskatu. 13. jūlijā Latvijā sākās partiju vēlēšanu sarakstu iesniegšana centrālajai vēlēšanu komisijai no politiskajām organizācijām, kas piedalīsies 14. Saimas vēlēšanās, un šodien ir iesniegti divi vēlēšanu saraksti. Pirmie centrālajā vēlēšanu komisijā ieradās politiskās apvienības attīstībai par pārstāvji. Divas stundas vēlāk partijas stabilitātei iesniedza centrālās vēlēšanu komisijai savu vēlēšanu sarakstu. Saskaņā ar CVK sniegto informāciju 12 citas partijas un politiskās apvienības līdz šim ir lūgušas iesniegt nepieciešamos dokumentus. Politiskajām organizācijām līdz 2. augustam ir jāiesniedz vēlēšanu saraksti. Premjerministrs Krišjānis Kariņš ir inficējies ar COVID-19. Par to paziņoja pats valdības vadītājs. Sociālajā tīklā viņš rakstīja, ka neraugoties uz slimību, viņš jūtas labi, bet kā viņam norādījis ārsts, šonedēļ turpinās strādāt attālināti. Un par COVID-19 turpinājumā. Pēdējo 24 stundu laikā Latvijā konstatēti 908 jauni COVID-19 gadījumi. No 3675 veiktiem laboratoriskajiem testiem pozitīvo paraugu īpatsvars bija 24,7%. Divu nedēļu kumulatīvais saslimstības līmenis bija 420,3 gadījumus 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Kopumā kopš pandēmijas sākuma COVID-19 laboratorijas kapacitāte jau vairāk kā 843 tūkstošiem iedzīvotāju. Pirmo reizi kopš 2002. Gada eiro vērtība ir samazinājusies līdz ASV dolāra vērtībai. Tas nav noticis jau 20 gadus. Kopš tā laika vienotā Eiropas valūta ir dārgāka par ASV valūtu. ASV federālo rezervju sistēmas politika strauji paaugstināt bāzes procentu likmes ir veicinājusi dolāra kursa kāpumu un radījusi spiedienu uz eiro, jo Eiropas centrālā banka veic pieticīgāku procentu likmi palielināšanu. Turklāt bažas par eirozonas ekonomisko attīstību veicina arī iespējamā enerģētikas krīze. Kas varētu radīt problēmas ar Krievijas energoresursu aizstāšanu ar citiem energoresursiem. Arī Eiropas komisijas paziņojums šonedēļ, ka tā samazinās eirozonas izaugsmes prognozi šim gadam un paaugstinās inflācijas prognozi nav iepriecinošs. Nākamnedēļ Daugavpilī norisināsies Eiropas veselības nedēļa, kuras ietvaros dažādos pilsētas rajonos notiks sporta pasākumi, kuru mērķis ir piesaistīt iedzīvotājus veselīgam dzīvesveidam. 18. jūlijā pirmdien būs sporta diena Krīžu apkaimes iedzīvotājiem. Organizatori visus gaidīs pie sporta laukuma poligona ielā 50. Sporta maratons turpināsies trešdien jaunajā Forštatē, bet piekdien centra mikrorajona iedzīvotāji varēs piedalīties sporta sacensībās sporta laukumā Raiņa ielā 28. Eiropas veselības nedēļa Daugavpilī noslēgsies svētdien, 24. jūlijā, ar zīmējumu konkursu Es vesels veselā pilsētā, kas notiks Esplanādes parkā pie Daugavpils universitātes jaunā korpusa pulkstens 10:45. Būtībā varētu jūs pastāstīt mums, kā radās ideja par biedrības dibināšanu un cik šobrīd jums ir brīvprātīgo skaits? Tātad biedrība ir dibināta jau sen. Biedrībai šodien būs šogad paliks 10 gadi. Jā, biedrība respektīvi no sākuma nodarbojās ar trūcīgo ģimeņu vientuļo pensionāru atbalstīšanu Latvijā, konkrētāk Tukuma novada apgabalā, jo paši esam no Engures novada un no Engures. Līdz šim darbojāmies katru gadu aktīvāk Ziemassvētku laikā, pārējā gada laikā mazāk sanāca, diemžēl, bet Ziemassvētku laikā jā, aktivizējāmies un centāmies palīdzēt pēc iespējas vairāk ģimenēm. Katru gadu aptuveni 20 trūcīgās ģimenes apciemojām un nogādājām viņiem gan pārtiks palīdzību, gan Ziemassvētku dāvanas, gan centāmies palīdzēt arī citādi.
24. februārī, kad sākās karš. No sākuma tas pat nebija plānots kā biedrības organizēts pasākums, tā bija vienkārši mūsu dažu brīvprātīgo iniciatīva palīdzēt organizēt šo te humanitārās palīdzības nogādāšanu uz Ukrainu, jo absolūti nezinājām, kā sākt, ko darīt, nebija tiešām nekādas nojausmas. Vienkārši Facebook grupā, dažos Telegram čatos cilvēki, aktīvie cilvēki, kas gribēja palīdzēt, iesaistījās, mēs sakomunicējām, un es savā darba vietas telpā izveidojām ar kolēģiem tādu kā bāzīti, kurā varētu nogādāt šo te humanitāro palīdzību, lai šoferīši, kas dodas uz Ukrainu, lai varētu šo palīdzību paņemt un nogādāt tālāk. Jā, mēs iesākām trīs kolēģi, ļoti ātri pievienojās 11 brīvprātīgie, kas ieradās sagādāt šo te palīdzību, kā arī šoferīši, kas devās jau uz Ukrainas pusi. Aktīvajā periodā, kas bija marts, aprīlis, mums ik dienu bija aptuveni 50 līdz 60 brīvprātīgo, kas darbojās noliktavā, un aptuveni 40 līdz 60 brīvprātīgo, kas devās ar mašīnām uz Ukrainu. Principā tie bija dienā vairāk kā 100 brīvprātīgie. Šobrīd tas apjoms ir samazinājies, šobrīd ikdienā ir aptuveni 20 līdz 30 brīvprātīgo. Bet būtībā cik šobrīd jūs varbūt varat palīdzēt un kāda ir sabiedrības iesaiste? Ja jūs sakāt, ka šis brīvprātīgo skaits ir samazinājies, vai mums jau galu galā mēs neesam pieraduši pie šī kara Ukrainā? Jāsaka tā, sabiedrība, manuprāt, diemžēl ir apradusi ar situāciju. Atbalsts turpinās, mēs turpinām saņemt ziedojumus, mēs turpinām saņemt arī fizisku palīdzību, ka cilvēki nāk uz noliktavu pie mums palīdzēt un strādāt. Tieši pašā noliktavā fizisko šo darbu pamatā veic jau cilvēki, kas nāk regulāri. Mūsu jau ierastie brīvprātīgie ir savā starpā jau sadalījuši tādas kā maiņas, ja, saskaņojot to ar savu darbu vietu, ar savām brīvdienām, kad viņiem ir iespējams, tad viņi nāk uz angāru un palīdz veikt šo darbu. Tas ir saprotams, ka cilvēku tas atbalsts samazinās. Es domāju, ka tas ir normāli. Protams, ka mēs cenšamies visu laiku atgādināt, ka karš nav beidzies. Situācija Ukrainā joprojām ir traģiska, un tas mūsu atbalsts ir nepieciešams joprojām. Līdz ar to strādājam pie tā, lai cilvēki tiešām neaizmirstu, un lai mēs varētu turpināt sniegt šo palīdzību, cik ilgi vien iespējams. Bet šobrīd kāda kapacitāte jums ir pieejama? Cik daudz cilvēkiem jūs varat palīdzēt? Ikdienā pie mums ierodas aptuveni 50 līdz 100 ģimenes, kuriem ir nepieciešama palīdzība. Nu, tos visi, kas pie mums ir vēršies pēc palīdzības, visiem arī palīdzam. Ja sākumā mēs aktīvi strādājām uz Ukrainas pusi, visa tā darbība bija vērsta tieši uz Ukrainu, tad nu, šobrīd tas palīdzības sniegšanas modelis ir sadalījies. Mēs diezgan lielu to savu palīdzības daļu vēršam arī tiem Ukraiņiem, kas ir Latvijā. Lai palīdzētu viņiem gan ar elementārām ikdienas lietām, ar pārtiku, ar saimniecības precēm, kā arī palīdzēt viņiem atrast darbu, palīdzēt atrast viņiem dzīvesvietu, kā arī palīdzēt ar dažādiem citiem integrēšanās jautājumiem. Jūs ikdienā strādājot ar Ukrainas bēgļiem, kā jūs vērtētu šo viņu integrācijas veidu Latvijā? Viegli sanāk integrēties šeit Latvijā? Mēs esam tādi pretī nākoši? Es teiktu, ka mūsu cilvēku tie uzskati, principi mainās. Mēs paliekam atvērtāki. Ja agrāk vārds bēglis bija tāds nevisai patīkam nokrāsu izklausījās, tad es teiktu, ka šī nostāja mainās. Tiešām mēs paliekam atvērtāki un draudzīgāki, saprotot situāciju. Jāsaka, paši ukraiņi, viņi ir pietiekami, es gribētu teikt, pašlepni, un viņi nelūdz palīdzību. Viņiem ir tiešām grūti lūgt palīdzību, viņi neiet uz ielas un neprasa. Viņi arī tādā veidā negrib uzbāsties nevienam, līdz ar to arī integrēšanās no viņu puses ir nosacīti lēnāk. Tas pirmais solīts ir lēns. Ukraiņi ir ļoti, ļoti draudzīgi, bet viņi baidās prasīt palīdzību. Un tajā brīdī, jau kad ir izveidojies tas pirmais kontakts, tad, protams, ar viņiem ir ļoti viegli, jo viņi tiešām ir ļoti draudzīga, tāda, nezinu, mīļa tauta, gribētos teikt. Manuprāt, tas, ko mēs novērojam tieši ar cilvēkiem, ar kuriem mēs paši esam saskārušies, integrēšanās notiek diezgan veiksmīgi.
Saprotu, ka jūs arī veicat šobrīd tādu kā transportēšanu, Ukraiņu transportēšanu no Krievijas zonas šeit uz Latviju. Varbūt varat viegli ieskicēt, kā tas īsti notiek? Jā, tur vairāk gan varētu varbūt mani kolēģi kādā brīdī pastāstīt, bet no sākuma, ja vedām tieši no Ukrainas, Polijas robežas uz Latviju cilvēks, jā, tad tagad, ņemot vairāk, ir okupētās zonas Ukrainas pusē, daudzi bēg caur Krieviju, un tā nogādāšana notiek no Krievijas robežas. Cilvēkiem ir jānokļūst līdz Krievijas Latvijas robežai, un tālāk jau tad pēc komunikācijas ar mūsu koordinatoriem, Mēs, mūsu cilvēki aptuveni zina, cik cilvēki ieradīsies, un tad cenšamies pielāgot atbilstošu izmēru transportu, un ar to arī tad doties uz šo te pierobežu pakaļ cilvēkiem, lai nogādātu viņus jau tālāk Latvijā uz vietu, kur viņi ir vai nu paši jau sarunājuši. Ja gadījumā viņam nav šādas jau sarunātas vietas, nu tad cenšamies palīdzēt arī ar to. Cik bieži notiek šāda pārvadāšana cilvēku? Tas ir ļoti pēc situācijas. Principā katru dienu uz Latviju šobrīd dodas nu, vidēji 50 cilvēki. Liela daļa brauc ar sabiedrisko transportu, viņi ierodas autoostā. Nu, tad ir kaut kāds procents no viņiem, ko nogādājam mēs. Tas skaitlis var būt no 1 līdz 50 dienā. Paldies par atbildēm, Ulvi kungs. Un tad to raidījumu turpinām parunāsimies par citiem aktuāliem notikumiem. Jūsuprāt, vispār, cik Latvijā ir aktuāls brīvprātīgais darbs? Vai ir daudz tādu, kas vēlas dāvāt savu brīvo laiku, savus tā kā, hobijus varbūt nomest malā un resursus un līdzekļus dāvināt citiem? Es gribētu teikt, ka šis laiks parādīja to, ka brīvprātīgā darba jautājums Latvijā nav sakārtots, jo cilvēki ir gatavi iesaistīties. Brīvprātīgo iesaiste un atbalsts no brīvprātīgo puses bija milzīgs. Tajā marta aprīļa laikā tas tiešām bija milzīgs. Un tas arī ir tas, kas palīdzēja sniegt šo lielu atbalstu. Es gribētu teikt, ka tieši brīvprātīgie cilvēki, Latvijas brīvprātīgie cilvēki, bija tie, kas izvilka šo krīzi. Jo, kā jau es minēju iepriekš, tas bija... Tie bija vismaz 50, 60, varbūt pat vairāk cilvēki dienā, kas devās uz Ukrainas robežu paši pa saviem līdzekļiem, daļēji ar saziedotiem līdzekļiem, daļēji ar saviem, kā kurš pēc iespējām. Tikpat daudz cilvēku nāca katru dienu uz angāru, ziedojot savu laiku, šķirojot mantas, uzkraujot mašīnas, izkraujot ziedojumus. Un es gribētu teikt, ka tas brīvprātīgo darbs un brīvprātīgo iesaiste Latvijā ir milzīgi. Un mums ir jāprot sakārtot, nu tas tagad būs mūsu pašu un citu NVO uzdevums, sakārtot šo sistēmu, dot cilvēkiem iespēju iesaistīties un palīdzēt, jo tādā veidā var ļoti daudz izdarīt. Kas varbūt šobrīd ir visaktuālākais un nepieciešamākais Ukraiņiem un citiem Latvijas iedzīvotājiem? Kā vēl var iesaistīties sabiedrība šajā jautājumā? Ir vairāki veidi, protams, kā palīdzēt. Viens no tiem ir, kopš pirmajām dienām runājam un joprojām ir aktuāli ziedojumi. Protams, ļoti aktuāli ziedojumi, gan finansiāli ziedojumi, lai mums būtu iespēja iegādāt nepieciešamās lietas, gan arī fiziski ziedojumi. Ir aktuāli pārtika un higiēnas preces, ar kurām mēs cenšamies palīdzēt ikdienā. Un otrs ļoti svarīgs jautājums ir dzīvošanas jautājums, izmitināšana. Esam uzsākuši tagad kustību, kurā cenšamies palīdzēt Ukraiņiem atrast dzīvesvietas, jo, kā mēs zinām, situācija ar dzīvesvietas nodrošināšanu mainās, atbalsts arvien samazinās, jo tomēr pagājis pietiekami ilgs laiks. Un tas ir skaidrs, ka nu, valdība nevar visu laiku ja šos cilvēkus uzturēt un sniegt šos pabalstus, līdz ar to šie atbalsta mehānismi samazinās. Tāpēc mēs lūdzam iedzīvotājus iesaistīties ar sev pieejamiem nekustamiem īpašumiem, lai palīdzētu izmitināt cilvēkus, kuriem nav vēl iespējas strādāt vai kuriem nav vēl izdevies atrast darbu, jo ir daudz vientuļās māmiņas ar bērniem. Veci cilvēki, invalīdi, kuriem fiziski nav iespēja strādāt, tāpēc būtu ļoti svarīgi, ka mēs varam palīdzēt tieši ar dzīvesvietu.
Bet, kā jūs pareizi minējāt, salīdzinoši nesen valdība tiešām veica tādu likuma pārēju, kad varētu šos cilvēkus, Latvijas iedzīvotājus, kuriem ir savi īpašumi, tā kā viņus iznomāt, ja tā var teikt, un ielaist šos Ukrainas iedzīvotājus, lai viņi tur padzīvo kādu laiku, jo par pirmo personu ir 100 eiro un par 50 par jau nākamo personu. Jūsuprāt, kāpēc latvieši var, un vispār Latvijas iedzīvotāji ir tik kūtri šajā jautājumā? Es teiktu, ka iedzīvotāji nav kūtri, ir diezgan daudz piedāvājumu tieši no iedzīvotājiem bijuši, bet šeit atkal ir problēma mazliet sistēmā. Nebija līdz galam skaidra šī te sistēma, cilvēkiem nebija skaidrs, kur tad īsti piedāvāt, kam piedāvāt šos savus mitekļus, savus dzīvokļus vai mājas, un bija daudz dažādu avotu, līdz ar to tas viss tā izšķīda tajos dažādajos piedāvājumos. Un, nu, valdība caur vūdu sistēmu izveidoja tādu kā vienotu šo piedāvājumu sistēmu, kur tiemžēl nestrādā pārāk labi, tur ir nepieciešami uzlabojumi. Mēs ļoti ceram, ka šie uzlabojumi tiks veikti, un tas atvieglos to ikdienas sistēmu, un būs iespējams arī tādā vienotā sistēmā tad visiem piedāvāt savus dzīvošanas pakalpojumus. Bet šobrīd, kamēr tas vēl nav noticis, tad cenšamies arī ar no mūsu puses piedāvāt šādu iespēju, cenšamies savienot dzīvokļa piedāvātājus ar tiem, kuriem tas ir aktuāli. Jūsuprāt, šobrīd vēl palīdzība, saprotam, ir viennozīmīgi jāsniedz šādi tā kā ziedojumi, tā kā materiālā veidā, gan arī tādu pārtikas veidās un citās lietās. Kādu varbūt palīdzību vēl jums kā biedrībai pašai nepieciešama? Vai cilvēku skaits šobrīd brīvprātīgo pietiek jums? Brīvprātīgo skaits teorētiski šobrīd pietiek, jā. Mēs šobrīd strādājam pie tā, lai palīdzētu nodrošināt šos te brīvprātīgos, kuri pie mums ir jau no pirmajām kara dienām, un saprotam to, ka nav iespējams tik ilgu laiku strādāt kā brīvprātīgajiem, nesaņemot atalgojumu. Un jo ir vairāk cilvēki, kas ir pamatuši savu darbu, kas ir sapratuši, ka viņu misija dzīvē ir palīdzēt, un viņi nāk uz turieni, nāk pie mums darboties teju katru dienu. Un viņiem jau, protams, sākas pašiem finansiāls problēmas. Un ir cilvēki, kas var to atļauties, un ir tādi, kas, diemžēl, to nevar atļauties, kas nevar neiet uz darbu un nestrādāt. Un līdz ar to cenšamies sakārtot jautājumu par to, lai mēs vismaz daļai no šiem brīvprātīgajiem, kuri tiešām ikdienā velta milzīgu darbu, lai vispār šī kustība varētu turpināt strādāt, cenšamies meklēt risinājumus, kā atalgot šos cilvēkus kaut vai daļai, lai vismaz sektu viņu tekošos izdevumus, degvielas izdevumus, transporta izdevumus, ēšanas izdevumus, lai šī te brīvprātīgais darbs, lai viņam neradītu vismaz mīnusus, teiksim tā. Paldies par atbildēm un raidījumu turpinājumā parunāsimies par citiem notikumiem. Salīdzinoši nesen jums noslēdzās Sabiedrības integrācijas fonda finansētais projekts Kopā ir spēks. Pastāstiet lūdzu, vai izdevās sasniegt šo izvirzīto mērķi? Jā, paldies arī Sabiedrības integrācijas fondam par projektu atbalstīšanu. Un izdevās sasniegt mērķi, kā jau iepriekš minēju, tas palīdzēja kaut nedaudz tas palīdzēja nodrošināt šo te finansējumu, un centīsimies arī turpmāk meklēt kanālus, kā apmaksāt šīs te dažas pozīcijas. Vai varbūt jums ir pieejama kāda informācija par to, cik tuvākajā laikā Latvijā varētu ierasties vēl Ukrainas bēgļu? Jo ir saprotams, ka daudzi brauc tālāk, daudzi atgriežas, ka bieži vien daudziem no viņiem ir Latvija kā tāds robežas punkts, kad viņi jebkurā gadījumā dodas kaut kur, vai no atpakaļ, vai no tālāk. Diemžēl vai par laimi nav tādas informācijas, to mēs nezinām. Tas viss ir atkarīgs no situācijas. Šī situācija mainās katru dienu. Līdz ko kādā pilsētā ir uzlidojums, uzliesmojums, tā atkal nākamajā dienā jau ir jūtams cilvēku pieplūdums. Un mēs, protams, ceram, ka šis skaits samazināsies, ka šī aktīvā karadarbība samazināsies, bet pagaidām nekas par to neliecina, diemžēl. Un līdz ar to mēs ir katru dienu jābūt gataviem uz to, kad var būt cilvēku pieplūdums. Kā jau es iepriekš minēju, tad tas cilvēku skaits, kas šobrīd ierodas Latvijā, ir 50 līdz 100 vidēji dienā, bet
Bet nav prognozējums, vai tas var celties uz augšu, vai tas kritīsies, jo tāpat laikā ir cilvēki, kas atgriežas Ukrainā. Un kā arī ir cilvēki, kas, kā jūs pati minējāt, ja, ierodas Latvijā šeit gluži kā tranzītā. Viņi šeit paliek uz pāris dienām, jo viņi vēlas doties kaut kur citur, viņiem iespējams ir jau draugi vai radinieki, vai viņi vienkārši ir noskatījuši kādu citu valsti kā savu potenciālo mājvietu. Daudzi no viņiem paliek Latvijā, jo tas ir tuvāk, cilvēki baidās braukt tālāk, jo lielākā daļa ukraiņu, viņi tomēr apzinās, ka viņi vēlas doties atpakaļ. Viņi nebrauc par šejiem pārvākties uz dzīvi, bet cilvēki vienkārši bēg no kara. Un viņi visi šeit ir ieradušies, ne visi, bet lielākā daļa ir ieradušies ar domu, ka nu, viņi drīz varēs doties atpakaļ uz mājām. Kāda varbūt pašlaik situācija Rīgā ar Ukrainas bēgļiem? Ir zināms, ka šos cilvēkus vairs Rīgā īsti neuzņems un tad tā kā viņus izvietos piepilsētā vai citās pilsētās. Kāds ir šo ukraiņu bēgļu viedoklis par šo? Vai viņi tā labprātīgi vēlas, piemēram, pamest Latvijas galvaspilsētu un pārvākties uz tādu mazpilsētu? Protams, ka ukraiņiem drošāk liekas Rīgā, jo viņi īsti nav dzirdējuši par citām pilsētām. Tā ir mūsu, arī teiksim, tā valsts neliela problēma. Es gribētu teikt, ka mums ir šī viens šis galvenais punkts un viens šis vārds, ko visi zina, Rīga. Un ka cilvēki nezin par pārējām pilsētām. Gribētos, lai mums citas lielās pilsētas arī kļūst pamanāmākas, kļūst zināmākas, un cilvēki nebaidās no tā vārda. Mums ir bijuši gadījumi, kad viens konkrēts gadījums naktī cilvēkus veda uz Cēsīm, un viņi braucienu laikā saprata, ka viņi brauc prom no Rīgas, un cilvēki sāka panikot, jo viņi nesaprata, kas notiek. Domāja, ka viņi cenšas vienkārši kaut kur aizvest, pamest kādā nebūtības vietā, ja, vai viņus cenšas nolaupīt. Un tas radīja mazliet pārdomas, bet mēs, protams, ka cenšamies ar viņiem runāt, strādāt, tāpat mēs arī veidojam sadarbības ar citām pašvaldībām, un nu, nav tā situācija traģiska ar to, ka Rīgā nevar palikt, jo mēs zinām, ka arī citās pašvaldībās, citos novados ir aktuāli potenciālie darbinieki, un mēs ļoti ceram, ka šie cilvēki, kas ierodas Latvijā, ka tās ir mūsu nākotnes darba rokas, darba galvas, un cilvēki, kas varētu palīdzēt veidot arī attīstīt nodokļu sistēmu un vienkārši iesaistīties darba tirgu. Tas nozīmē, ka šis apgalvojums īsti nav patiesis, jo, piemēram, Daugavpilī mēs tiešām jau sākam runāt par to, ka vietu vairs nav un ka drīz šos Ukrainas bēgļus izmitinās, piemēram, sporta zālēs, bet tas arī nav tāds ilgstošs risinājums, jo drīzumā beigsies vasaras brīvlaiks un skolēni atgriezīsies skolās. Kā tas varbūt... Tā ir. Kā to varētu būt savādāk risināt? Ja cilvēki ir nobijušies, ka viņus ved uz Cēsīm, bet viņi vēlas palikt Rīgā, kā mēs varam uzrunāt varbūt savādāk Ukrainas bēgļus? Nu tā nevajadzētu būt nevienam, nevajadzētu dzīvot sporta zālē. Un, protams, ka tas ir labāk nekā būt Ukrainā uz ielas, bet ja mēs domājam par cilvēcīgo pusi, tad, nu, tad mēs cenšamies tomēr meklēt šīs te alternatīvas. Tas ir vismaz hosteļa tipa varianti, ja, vai dzīvoklīši, kuros dzīvo vairāk cilvēki. Neiet runa par to, kad ukraiņiem tagad ir nepieciešams lielas ērtības un viņi gribētu dzīvot skaistos plašos dzīvokļos, protams, nē. Bet izmitināt cilvēkus tur skolas klasēs vai sporta zālēs, un tas ir mazliet jau cits līmenis. Un skaidrs, ka uz vienu vai divām naktīm arī to var pieciest. Un ar to mēs arī saskārāmies kara pirmajās dienās arī Polijā, krīzes centros, kur mēs šos cilvēkus paņēmām. Viņi tiešām gulēja lielos angāros, ja, lielās tirdzniecības telpās un sporta zālēs. Bet, protams, ka ilgstoši tie nav dzīvošanai piemērot apstākļi. Un mēs mēģinām strādāt ar uzrunājot pašvaldības, lai katra pašvaldība, katra pilsēta tomēr domātu, cenšos atrast risinājumus un sarunu veidā arī ar valdības atbalstu rastu iespējas izmitināt šos cilvēkus vai koju tipa iestādēs pašvaldību dzīvokļos, privātpersonām piedrošos dzīvokļos, jo, protams, kad arī privātpersonas, kuriem pieder īpašumi, viesunami, viesumājas dzīvokļi vai privātmājas, viņiem ir svarīga šī sadarbība tieši ar valdību vai attiecīgi ar pašvaldību, kurā viņi ir. Lai tas būtu no valstiskā sektora, lai nāk šis atbalsts. Bet jūs kā biedrības vadītājs, vai jūs vērtētu valdības tādu atbalstu kā
tiešām spēcīgu, jo ļoti no daudzām pašvaldībām skan frāzes, ka valdība neatbalsta pietiekami un ka pašvaldībai nav tik lielu līdzekļu, lai viņi varētu uzņemt, piemēram, lielāku bēgļu skaitu, kā viņi gribētu, ka tās nav tik reāli iespējams. Es gribētu teikt, ka, manuprāt, mums nekad nebūs pietiekams valdības atbalsts nevienā jautājumā. Nu, tas tā ir. Ar to ir jārēķinās, lai cik liels būtu atbalsts, mēs vienmēr gribēsim vairāk. Bet es daļai piekritīšu tam, ka šis atbalsts varētu būt lielāks. Esam bijuši vairākās ministrijās, runājuši ar vairākiem ministriem, un mēs no vienas puses saprotam situāciju, kad šo atbalstu sniegt ir sarežģīti, jo mūsu valsts nav īpaši tādā stabilā arī finanšu situācijā. Bet pietrūkst, manuprāt, pietrūkst tā iniciatīva no valdības puses, pietrūkst kāda vadoņa pozīcija, pietrūkst kāda, kas ir gatavs sadarboties ar tiem, kas palīdz, jo mēs vairāk kārt esam uzrunājuši dažādas institūcijas, dažādas ministrijas ar to, ka NVO sektors ir gatavs strādāt. Mēs esam pierādījuši to, ka mēs esam gatavi, mēs jau esam strādājuši šo te pirmo vilni, lielā mērā, pateicoties NVO un pateicoties tieši brīvprātīgajiem, ir izdevies pārciest, un mēs esam gatavi turpināt strādāt, bet mums ir vajadzīga šī sadarbība, mums ir vajadzīgs finansiālais atbalsts, lai mēs to varētu darīt, jo bez brīvprātīgajiem un bez NVO būs ļoti sarežģīti. Jo jāsaprot arī tas, ka iedzīvotāji arī, diemžēl, vai par laimi, nu, diemžēl, uzticās tomēr vairāk nu, NVO ja, un brīvprātīgiem nekā valdībai vai nekā pašvaldībām. Un tas arī nav pareizi. Gribētos, lai arī šis mainās, lai tiešām, lai mēs varam uzticēties mūsu valsts vīriem, lai mēs pie viņiem ejam nevis jau ar tādu vieglu smīnu, vienmēr, ja, kad mēs jau zinām, kas tur būs, bet ka mēs tomēr ejam ar sajūtu, ka mēs tiksim sadzirdēt un ka mēs tiksim uzklausīt un ka mūs palīdzēs. Jācer, ka izmaiņas būs. Pateicos par sarunu, Novika kungs. Nē, vēlreiz. Nesanāca pareizi. Tā. Jācer, ka izmaiņas būs. Pateicos par sarunu, Novika kungs. Paldies skatītāji, ka šodien bijāt kopā ar mums. Uz tikšanos jau nākamajā raidījumā. Visu labu!